Ļoti, ļoti emocionāli lādētā situācijā. Ļoti daudz cilvēku Latvijā redzēja, kas notiek. Es pats personīgi esmu apmeklējis gan Irpiņas pilsētu, gan arī Černihivas apgabalā. Esmu viesojies vietās, kur mēnesi, piemēram, vienā skolā turēja vairāk nekā 300 ukraiņu civiliedzīvotājus, vecus cilvēkus, jaunus. Ar bērniem un ļoti necilvēcīgos apstākļos, kur cilvēkus nošauja tikai tāpēc, ka viņiem ir mobīlie telefoni. Un viss šīs zvērības nāk gaismā. Un viss šīs zvērības nāk gaismā no cilvēkiem, kas proponē tā saucamo Krievu pasauli. Tad jūs saprotiet, kāda ir pretreakcija. Tā pretreakcija ir ļoti, ļoti skarba. Sevišķi tautai, kas ir gājusi cauri deportācijām, represijām un visam pārējiem. Mēs redzam arī, ka ir ļoti interesanta situācija gan socioloģiski, gan sarunās ar dažādiem cilvēkiem, kuriem latviešu valoda nav dzimtā. Ir tādi, kas kategoriski nosoda Krievijas agresiju pret Ukrainu, ir tādi, kas to kategoriski atbalsta, kas nemaz neslēp jūs pieminētajos telegrāma kanālos, ka gaidīt gaida, kad nu te nāks iekšā, un tad ir tādi, kas savu viedokli slēp, negrib teikt, negrib izteikties, un tādi ļoti daudz. Līdz ar ko šī situācija šobrīd kara ēnā, Ukrainā notiekošā kara ēnā, ir emocionāli ļoti, ļoti lādēta. Diskusijas par daudzām lietām, par padomju simbolu novākšanu, kā okupācijas simbolu novākšanu, kas notiek, ir diskusijas par valodu, par kultūru, par ielām.